Re, viss ēters ir te! Vecākiem nebūtu jāapglabā bērni. Dailes teātris uzticējis grandiozu uzdevumu Leļļu teātra vadītājam Mārtiņam Eihem – iestudēt vienu no pasaules dramaturģijas šābrīžu top 10 lugām. Tās autors ir komerciāli veiksmīgais ASV dramaturgs Stīvens Adlijs Girgis. Tas ir tas kaut kādā ziņā gan lūgas, gan arī izrādes lielais bonusiņš, ja, ka mēs varam paskatīties uz lietām no dažādiem aspektiem un nav lielas starpības mūsu iekšējos pārdzīvumos starp to, vai mēs nododam, nezinu, Jēzu, vai mēs nododam savu sievu. Jūda! Ej, Jūda, tu nesaproti, kas notika mirklī, kad tu nokristi ceļos? Jūda Iskariots bija viens no 12 Jēzus Kristus apustuļiem. Saskaņā ar jauno derību Jēzus jau iepriekš zināja, kurš viņu nodos, un svētā vakarēdiena laikā to atklāja, norādot uz apustuli Jūdu Iskariotu, kurš vēlāk arī viņu nodeva par 30 sudraba grašiem. Aktierim Laurim Dzelzītim grūts uzdevums – attēlot nodevēju, kurš dzīvi beidzas pašnāvībā un kura rīcības iemesli kļuvuši par vienu no nozīmīgākajām mīklām. Ļoti bieži aiz ārējās klišejas, ir cevišķi par tādu mītisku tēlu. Tur noteikti var vilkt arī paralēles ar kaut kādiem ikdienas cilvēkiem, par kuriem ir pavisam cits tēls, pavisam cita attieksme, tā, kas ir izveidojusies un sabiedrībā, tai pašā laikā, kāds patiesībā ir tas cilvēks. Lūks darbība notiek šķīstītavā. Advokāti, prokurors un tiesnesis iztaujā visdažādākos personāžus, lai atminētu lielo mīklu par nodevības iemesliem. Sākot no Iskariota mātes un Marijas Magdalēnas, Poncija Pilāta vai Svētā Pētera, līdz pat Zigmundam Freidam, Sātanam un mātē Terēzai. Lūks autors ir paņēmis vienu no interesantākajiem, noslēpumainākajiem un mulsumu raisījošākajiem notikumiem pasaules vēsturē vai pasaules literatūrā, kā kurš to uztver, Jūdas nodevību un viņa attiecības ar Jēzu. Kas tas bija? Kāpēc tas notika? Kāda tam bija sakas vai tam bija jānotiek? Man liekas, šodien ļoti aktuāls jautājums, vai var piedot absolūtu ļaunumu, vai vispār ir absolūts ļaunums un vai to var piedot? Šī izrāde svarīga tāpēc, ka tas jautājums par patiesību. Patiesības noskaidrošana. Mēs redzam izrādes gaitā vairāk kārt, kā mainās versijas par to, kurš no lieciniekiem, piemēram, vai tas ir labais vai sliktais, vai tur Poncijas Pilāts bija labs vai slikts, vai māte Terēze bija laba vai slikta. Mēs ik dienas to piedzīvojam tagad savā personīgajā dzīvē, atverot jebkuru sociālo tīklu un iesaistoties šajā mužīgajā strīdā. Un tieši tāpēc šī izrāde ir ļoti svarīga, interesanta un es ceru pamācošu. Dailes teātra pirmizrāde pusnakts šovs ar Jūdu Iskariotu vēroja Aneta Lesīte un Dzintars Spriņģis no Latvijas televīzijas.